Satiksmes ministrs Ventspilīsā laikā apmeklēs divreiz, jo valdības deklarācija un rīcības plāns paredz uzdevumu tieši satiksmes ministrijai sagatavot ziņojumu par iespējām attīstīt Latvijas lielās ostas. Minēto priekšlikumu iesniegšanas termiņš ir 1. Jūnijas. 1. Februārī tika izveidota eksperta darba grupa, lai noskaidrotu un apspriestu iesniegtos priekšlikumus. Darba grupa savus secinājumus iesniegusi satiksmes ministram, bet ministrs aicināja Saeimā pārstāvētās frakcijas deleģēt pārstāvjus, lai apmeklētu un iepazītos ar Latvijas lielajām ostām klātienē. Zeltlē reformu partijas pārstāvis tā arī atzīst, ka ostu lietas līdz šim bijušas svešas. Es pirms tam nekādi nespecializējos ne transporta sektora, ne ostu darbību, tad es domāju, ka tā ir mana pirmā ekskursija. Osta kā tāda, ja? Vizītes laikā Ventspilī no Rīgas Saeimas krēsliem izceltie viesi ar velkonu Ventspils apskatīja ostas teritoriju un iepazinās ar tajā strādājošajiem uzņēmumiem. Ventspils brīvostas pārvaldē notika arī ostas attīstības prezentācija. Vai jūs maz esat ar ostas floti kādreiz izbraucis jūrā vai ar kādu zvejnieku kuģi? Jā, ziniet, man tēvs bija strādāja uz kuģa padomju laikos, un tieši mēs braucām no Rīgas, viņš man paņēma nelegāli, nedrīkstēja to darīt, bet viņš man paņēma no Rīgas 5 gadu vecumā, laikam, un līdz Ventspilī tieši atbrauc. Tad vispār šodien pūši nav tā kā mazliet dīvaini kā. Toreiz arī bija lieli viļņi, bet es pārcietu, tā kā viss bija kārtībā. Būtiskās lietās, kas pašreizējos ostu darbības pamats pamatīgi mainītu, vienotības nav, un drīzāk arī tālākās diskusijās panākt kompromiss par būtiskām reformām būs visai problemātiski. Kā zināms, ar šiem jautājumiem nodarbojas satiksmes ministrija, kur pēc Zeltlē reformu partijas ierosinājuma mēģina radīt priekšlikumus osta likumu uzlabošanai. Ziniet, tā nespecialistam, protams, ka grūtī pateikt, vai teiksim, no vienkārši tā skaties uz ostu no kūģie vai no kā, vai no dažu dienu vai pat mēneša laika, vai osta darbojas pietiekami efektīvi vai nē. Kaut kādās tādās savidzinājumus var veikt vai no konsultētas ar profesionāliem, neatkarījiem ekspertiem, vai no savidzinot ostu darbību ar kādu citu ostu. Vai jūs to esat darījis attiecībā uz Ventspils ostu? Es domāju, ka noteikti, ka jā, vēl apmeklēt Rīgas brīvostu, es no savas puses paudzu satiksmes ministriju, nodrošināt mums ar datiem, kuri raksturo ostu darbību, par tādiem radatājiem, kā tas pats apgrūzējums, peļņa, nomaksātiem nodokļi, veiktas investīcijas. Tikai tā šādi saredzinot tādus radatājus pa visam, piemēram, Baltijas reģiona ostam, var dabūt kaut kādu priekšstatu par to, cik viena osta ir kaut kā efektīva, ka nekā cita osta. Jā. Vienkārši bija jāredz dabā, kā tas ir, jo to, ko raksta, to, ko sūdzās, teiksim, pa Ventspilu, dabā viņš savādāk izskatās, un tāpēc es domāju, ka tas ir tāds ļoti veselīgs brauciens bija priekš ministrijas darbiniekiem, priekš Saeimas deputātiem. Viņi labāk sapratīs miedarbību brīvosta un pilsēta, ka nevar lemt atsevišķi jautājumus pa brīvostu un atsevišķi pa pilsētu, ka tas ir pēc būtības viens vienots tautsainiecības organisms. Un es domāju, ka ja nebūs kādi koruptīvi uzslāņojumi, tad viņi sapratīs, ka Latvijas ostu pārvaldes modelis ir ļoti efektīvs, ļoti sabalansēts, un viņš ir, tiksim, ļoti moderns priekš visas pasaules. Pēc vizītes Ventspilī satiksmes ministrs ar Saeimas deputātiem devās apskatīt Liepājas brīvostu un speciālo ekonomisko zonu. Tikmēr atklātībā nonācis britu laikraksta Financial Times izdevums, kurā veikta aptauja par nākotnes globālām brīvām zonām. Tajā starpā tiek salīdzināts brīvās zonas visā pasaulē, un pēc rezultātiem Ventspils brīvosta ieņem 5. Vietu kā nākotnes vai perspektīvākā zona pagājušajā gadā. Neviena cita Eiropas zona nebija iekļūst pat 1. Desmitniekā. Izmaksu efektivitātes ziņā Ventspils brīvosta ierindojas 4. Vietā, bet nominācijā labākā ostas zona 5. Vietā. Arī labāku ostas zonu desmitniekā neiekļūja ne Tallina vai Klaipēda, kuras nereti min Latvijas ostām kā piemēru. Šajā Financial Times izdevuma pētījumā nav iekļuvusi arī neviena cita no Eiropas ostām. Šajā britu pētījumā atzinība būs arī Ventspils brīvostas tiešo ārvalstu investīciju piesaistas marketinga politika. Tā ir atzīta par 7. Labāko pasaulē.